Re, viss ēters ir te! Tie ir dzejoļi, kas aicina aizdomāties par ikdienišķo mūžīgo. Tie tapuši vairākus gadus atzīstu autors Henriks Elijas Zēgners, un šobrīd publicēta ar vienojošu nosaukumu Paradīze. Paradīze ir kaut kas tāds, pēc kā mēs it kā visi kaut kādā mērā varbūt arī tiecamies, respektīvi nevis domājot par to, kā par kristietības attiecīgi uzbūvēto mītu vai konceptu, bet vienkārši kā par tādu vislabāko, visskaistāko iespējamo dzīves variantu. Mūsdienu kultūrā un dzejā ir visnotaļ daudz, teiksim, konceptuālisma un dažādu intelektuālu abstraktu konstruktu, bet man savukārt šīs grāmatas tapšanas laikā bija tā iekšējā sajūta, ka es vēlos meklēt tieši tādu absolūti emocionālu un ļoti tiešu un godīgu kaut kādu to izpausmes formu un intonāciju, un tad attiecīgi nu, tā grāmata ir diezgan nekautrīgi un diezgan tieši par dažādiem pārdzīvojumiem un piedzīvojumiem. Rakstīt dzeju mūsdienās tas ir, piemēram, nu jā, tīri sociāli un profesionāli tāds diezgan specifisks žanrs, kas, es teiktu, rodas tiešām tikai aiz iekšējas nepieciešamības. Bet tomēr par spīti tam, ka brīžiem šķiet, ka to tekstu pasaulē ir gana, man dzeja vienalga ir sirdī vistuvākais komunikācijas formāts ar pasauli, kas gan rakstot un mēģinot sasniegt citus, gan lasot atgādina par to, ka dzīve ir brīnumaina un ir pilna ar skaistumu. Henrika Elijas Zēgnera dzejoļu krājuma Paradīze klajā ir laidus izdevniecība Neputns. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.